Krievijas enerģija dzen kārtējo ķīli Baltijas valsts savstarpējās attiecībās. Latvija vēlas atvēlēt tirdzniecībai ar Krieviju elektrolīniju, kas līdz šim ļāva mums tikt pie lētākas elektrības no Skandināvijas. Eksperti pieļauj lielāka konkurence, laba lieta. Taču vai tiešām ignorēšanas vērts ir fakts, ka Krievijas elektrības ienākšanai vadus velk viens no Krievu valodas referenduma un Latgales autonomijas iniciatoriem Aleksandrs Gapaņenko. Plašāk stāsta Matīs Arnicāns. Elektrības birža, kurai Latvija pievienojās pērn, jau izdevīgi iepirkties, bet nepietiekamu līniju jaudu dēļ Latvijā nav iespējams vajadzīgajā apjomā iepludināt tradicionāli lētāko elektrību no Skandināvijas. Šādi kartē izskatās par pudeles kaklu sauktais elektrības sablīvējums pie Latvijas robežas šīs nedēļas sākumā. Uzskatām redzams, ka Igaunijā, īpaši pateicoties jaunajiem kabelim ar Somiju, elektrība maksā mazāk nekā Latvijā un Lietuvā. Ir dienas, kad starpība mēdz sasniegt pat 20%. Kamēr elektrība no Igaunijas pie mums plūs straumēm, igauņus satraukuši skaļi neizteiktie paziņojumi, ka Latvija vēlas vienā no pārrobežu līnijām priekšroku dot darījumiem ar Krieviju, kas nav Ziemeļvalstu elektrības biržas dalībniece. Lētākā elektrība no Igaunijas uz Latviju plūst pa trim šādām augstsprieguma līnijām. Tas nepatīk Krievijas tirgotājiem, kas pieprasījuši vienu no līnijām atdot tirdzniecībai ar Krieviju, un Latvija tam ir piekritusi. Ar sūdzībām atbildīgajās Latvijas institūcijās pērn vērsies tirgotājs Interrao, kas Krievijā ir tas pats, kas Gazprom tikai elektroenerģijas jomā, un plašāk nezināma firma Baltic Energy Fund, kuras valdē darbojas viens no Krievu valodas referendumu iniciatoriem un Latgales autonomijas prasītājiem Aleksandrs Gapaņenko. Viņi atgādinājuši, ka kārotā elektrolīnija met loku cauri Krievijai un šīs valsts diskriminēšana ir starptautisko līkumu pārkāpums. Tā ir faktiski Latvijas un Krievijas līnija. Ja, tā kā mēs nevaram juridiski aizliegt Krievijai izmantot savu pārvades līniju. Augstsprieguma tīkls gatavs akceptēt elektrības piegādes no Krievijas, ja cena nebūs augstāka par biržas cenu. Par vadu izmantošanu tirgotājiem būs jāpaziņo divas dienas iepriekš. Tad tā matemātiski sanāk, ka ja viņi aizņem kādus 50 vai 100 megavatus, tad pa šiem megavatiem šo trīs līniju kapacitāti samazinās priekš Igaunijas Latvijas tirgotājiem. De facto aptaujātie nozeres eksperti domā, ka Krievijas elektrības iepludināšana var veicināt konkurenci Latvijā, taču par jūtamu ietekmi uz elektrības cenām pārliecība nav, jo pārmaiņu rezultātā neradīsies papildus jaudas. Negatīva ietekme būs, ja Krievijas tirgotājs aizņems vadus, bet elektrību nepārdos. Ja viņi rezervē šo kapacitāti, tad kontrolē to, lai viņi tiešām liktu tirdzniecībā savus tos tirdzniecības uzdevumus, nu tādēļ, lai viņi piedāvātu elektroenerģiju par kaut kādu cenu, bet ir jāsaprot, ka, protams, ka viņiem būs kaut kāda Krievijas tirgotājiem cena, pie kuras viņi ir gatavi pārdot, un cena, pie kuras viņi nav gatavi pārdot. Un ja cena būs zemāka nekā viņi vēlas, tad viņi elektroenerģiju vienkārši nepārdos, un viņu tas starpsavienojums netiks izmantots tajā brīdī. Izmaiņu gatavotāji apņemas tirgus kropļošanu nepieļaut. Par konkurences kavēšanu tikšot izteikti brīdinājumi un vairāk aizrādījumu gadījumā būs iespēja līgumu laust. Pagaidām gan nekas neliecinot, ka Krievijas tirgotāju nolūki nebūtu nopietni. Mums kā regulātoram tajā brīdī, kad jau reāla tirdzniecība ir sākusies un kaut kāds reāls darbības notiekās, ir iespēja vērtēt, kādas ir šīs darbības un vai gadījumā nenotiek kāds apzināts manipulācijas. Un tur savukārt attiecīgi mums ir iespēja reaģēt un prasīt šādas manipulācijas novērst. Tomēr līdzinējos uznācienos uz Latvijas politiskās skatuves viens no tirgoties gribētājiem Gapaņenko izcēlies tieši ar provokatīvām aktivitātēm. Viņa pārstāvētais uzņēmums plānus tur noslēpumā vien apstiprina, ka vēlas izmantot Latvijas-Krievijas elektrolīniju. Tiesa nav skaidrs, kā tieši, jo elektrības eksporta un importa monopols Krievijā pieder kompānijai Interrao, kas līdz šim Latvijā caur biržu pārdevis elektrību vairākiem uzņēmumiem un pašvaldībām. Ja būs iespēja izmantot šo starpsavienojumu komerciālos nolūkos, tad elektrība tiks pārdota elektrības biržā par attiecīgo tirgus cenu. No Interrao viedokļa paturēt šo starpsavienojumu primāri Igaunijas Latvijas plūsmas nodrošināšanai ir nelabvēlīgi Latvijai un visam tirgum kopumā. Taču pilnīgi pretējs viedoklis valda Igaunijā. Lielākais cietējs no starpsavienojuma atdošanas darījumiem ar Krieviju būtu Igaunijas elektrības ražotājs un eksportētājs Esti Energija, nopietnākais Latvenergo konkurents. Uzņēmums pagaidām atturas no komentāriem, kamēr augstsprieguma tīkla piedāvājums nav līdz galam skaidrs. Igaunijas ekonomikas lietu un sakaru ministrijā de facto pauš, ka visam būtu jāpaliek pa vecam.
Latvijai un Lietuvai ir īpaši svarīgi saglabāt esošo situāciju. Pēc Estlink 2 kabeļa pabeigšanas elektrības cenas Igaunijā ir identiskas cenām Somijā. Tādējādi gandrīz vienmēr lētāks nekā Latvijā un Lietuvā. Igaunijas un Latvijas pārrobežu kapacitātes maksimāla izmantošana var palīdzēt izplatīt ieguvumus no kabeļa pabeigšanas uz dienvidiem uz Baltijas valstīm. Lai Latvijas virzītās izmaiņas, kas ļautu patiešo tirgoties ar Krieviju, stātos spēkā, par tām jāvienojas visām trim Baltijas valstīm. Bet pašlaik izskatās, ka tīklu pāraugi ir nonākuši strupceļā. Pēc kopajiem iesaistīto pušu izteikumiem var spriest, ka arī Lietuva vēlas palielināt Krievijas elektrības īpatsvaru. Var jau piekrist, ka Krievijas tirgotājs savā ziņā diskriminē, taču skaidrs, ka ne jau Gapaņenko aktivitātes vai Krievijas elektrība ļaus būtiski samazināt elektrības rēķinus Latvijas iedzīvotājiem. Tas iespējams tikai ciešāk integrējoties Ziemeļvalstu elektrības tīklos.